Latvijā diagnoze onkoloģija parādās arvien biežāk, dažādu apstākļu dēļ. Un es domāju, ka arī ir pietiekoši daudz cilvēku, kuriem varbūt kuri saņēmuši šo diagnozi šovasar vai tagad septembrī, oktobrī, un kur ir tajā sākuma posmā, un kuriem varbūt tu vari padalīties ar to savu kaut kādu pieredzi, nevis kā viņiem būtu jādara, bet kā tu darītu. Es noteikti tā būtu pilna ķermeņa attīrīšana, detoks pret visiem parazītiem, no visiem parazītiem, baktērijām. Ir ļoti viegli var noteikt pēc asins, nevis tā kā asins analīzes, bet paņem tev asins piles un zem mikroskopa noliek. Un tad skatās, tur var redzēt pilnībā visu, kā strādā tava imunitāte, kādas ir baktērijas tur iekšā, cik tur ir parazīti iekšā, un pilnībā visu var noteikt pēc asins. Ko tieši tu darītu? Es noteikti nodotu šīs analīzes. Labi, man tagad ir kam izsūtīt. Jā. Noteikti būtu atrast imunologu, kas būtu gatavs nevis tā kā ķīmiskā veidā to visu darīt, bet darīt to visu dabīgā veidā, dabīgā ceļā. Aizsūtīt imunologam, kas būtu gatavs tā kā tev izrakstīt kaut kādas savus preparātus, savas tādas lietas, kas tā kā palīdzētu attīrīt organismu. Nevis tā kā vienkārši kaut kā attīrīt, bet padziļināti uz šīm te analīzēm balstītām, uz viņa pieredzes balstītas kaut kādam tam protokolam. Es noteikti nebūtu taisījis pat operāciju.